Sveicināti TV3 bloga skatītāji! Rīgas mērs Nīvs Ušakovs nekā personīgi tiešraidu studijā svētdien apgalvoja trīs lietas. Pirmā, ka diez vai tāda sabieriski nozīmīga un plaši reklamēta ēka kā Ķirsona māju Purvciemā varētu darboties bez pilsētas būvvaldes pieņemšanas eksploatācijā. Otrakārt apgalvoja, ka balsojums par valsts būvinspekcijas likvidēšanu Saeimā ir bijis tīri tehnisks. Un treškārt uzsvēra, ka Rīgas pilsēta ir bijusi ļoti aktīva likuma iniciatora būvniecības sakārtošanas jomā tikai Saeim nesot priešlikumus ņēmusi vērā. Pirmo Ušakova apgalvojumu jau no agra pirmdienas rīta apgāza viņa paša pakļautībā strādājušā būvvalde, kas atzina, ka uzņēmējs Gunārs Ķirsons jau 4 mēnešus strādā patvaļīgi bez viņu atļaujas ēku eksploatēt, kubrīt vēlāk apstiprināja arī pats Ķirsons un ēdināšanas vietu slēdza. Otrakārt, Ušakovs nav teicis taisnību, ka valsts būvinspekcija bija likvidēta jau valdībā un ka Saeimas balsojums pēc tam bijusi tikai formalitāte. Uz mūsu redakciju atrakstīs kāds vērīgs Latvijas likumdošanas datubāzes NAIS lietotājs, kurš pamanīs, ka kārtība īstenībā bijusi otrādāka. Vispirms Saeima, kurā kā deputāts darbojās arī Ušakovs 2009. Gada 12. Jūnijā nobalsoja par šīs iestādes galu, un vesels 9 mēnešus vēlāk tikai ministru kabinetā grozīja noteikumus, par kuriem runāja Rīgas mērs. Un visbeidzot tiešraidu studijā Ušakovs stāstīja par pilsētas būvvaldes nesekmīgajiem, taču ļoti aktīvajiem centieniem uzlabot būvniecības procesus valstī. Pēc intervijas mēra padomnieki ir apkopojuši, ka kopumā rakstītas 15 vēstules, 4 no tām uz ministrijām, bet lielākā daļa adresētas biedrībām. Bet pie galvenā likumdevēja Saeimas, kas ilgu laiku vesels 3 sasaukumus laboja būvniecības likumu, Ušakova piesauktā būvvalde vērsusies tikai vienu reizi, un tā jau ir intervijā mūsu pieminētā vēstule, kurā nav prasīts palielināt būvinspektoru pilnvaras vai kas cits, kas tīri teorētiski var būtu varējis novērst Zoltūdes traģēdijas rašanos. Vai taisnība tiem, kas saka, ka liela daļa mēra teiktais ir populisms, sprietiet paši. Thank you.